Tā esam tagad katru reizi pie klientu. Jāplīmē šīs jaunais skaistulis Mercedes. Tad šādam jābūt tam gal iznākumam. Nu, uz priekšu darbojamies. Nu, šāds ir mūsu gal iznākums. Esam aplīmējuši šo skaistulīti. Padarīšu viņu vēl skaistāku. Protams, kā vienmēr atgādinu, tā ir gaumas lieta. Nu, ne visiem varbūt tās tāds stils patīk. Tāpēc mēs arī taisam, kā saka, klienta vēlmes. Vadoties pēc klienta vēlmēm. Tā, jā, un šitas ir otrs sāns. Nu, tā, lūk, tā kā pieskaties droši mums, aplīmēsim ar jūsu privāto firmas vai sporta auto. Kompānija www.uzlims.net aplīmēs jūsu privāto firmas vai sporta auto.